Šovakar raidījumā. Desmit gadu laikā Jēkabpils novadā īstenoti 168 līderprojekti. Viesītē uzliec asfalts Kaļķu ielas posmā. Aknīstē norisinājies biedrības lauku partnerības Elija organizētais fórums Lauki – vide, kur vērts dzīvot. Tā laikā dalībnieki atskatījās uz aizvadītajos gados īstenotajiem līderprojektiem un to ieguldījumu lauku attīstībā. Posmā no 2014. Līdz 2023. Gadam Jēkabpils novadā ir īstenoti 168 projekti ar kopējo finansējumu 2,7 miljoni eiro. Pirms šīs te līdera stratēģiskā perioda sanāca vietējie iedzīvotāji, un viņi izlēma, kur naudu ieguldīt, kādās aktivitēs lauku teritorijā. Un līdz ar to līderi tiek realizētas viņu ieceres un viņu sapņi. Izvirzītie rādītāji visi ir sasniegti. Darba vietas ir trīs reizes vairāk sasniegtas nekā bija plānotas. Tas nozīmē, ka šis te finansējums dot milzīgu ietekmi uz lauku teritorijas attīstību. Daži projektu īstenotāji piedalījās fórumā, prezentējot iedzīvotājiem savus pakalpojumus un preces. Viens no uzņēmumiem, kas ieguvis līderu atbalstu uzņēmējdarbības veicināšanai, ir SIA LL projekti, kas nodarbojas ar zemes kadastrālo uzmērīšanu un topogrāfiskajiem darbiem. Projekta laikā tika iegādātas mums mērniecībai ļoti noderīgas iekārtas, modernas iekārtas, tika iegādāti jauni datori, printeri, viss, kas vajadzīgs tieši mums darbam mērniecībā tieši šeit laukos. Tie moderni instrumenti noteikti palīdz mums veikt darbu ātrāk, kvalitatīvāk. Tāpat līdera atbalstu guvusi Miglinieku ģimene, kura radījusi kombučas darītavu. Kombuča ir dabīgi fermentēts, nedaudz gāzēts tējas dzēriens, kurā saglabājas labēlīgie mikroorganismi. Kādreiz to sauca par tējas sēni. Līdera projekta mums ļāva iegādāties dažas ļoti svarīgas tehnikas vienības tieši brūvēšanas procesā, sākot gan no augstuma kameras, gan pildīšanas iekārtām, gan raudzēšanas tvertnēm. Tā kā tas bija ļoti labs ieguldījums mūsu ražošanai. Kā šie projekti palīdzēja jūsu izaugsmē? Mums noteikti tagad ir lielākas apjomas varam saražot. Un viss tas process arī ir produktīvāks. Jā, tā kā ātrāk un vairāk varam saražot. Arī ģimenes uzņēmums Atrakcijas Sēlijā īstenojas jau divus līdera projektus. Šis ir jau otrais līdera projektiņš. Pirmajā projektā iegādājāmies 19 atrakcijas, gan piepūšamās, gan sporta. Atrakcijas bija gan mazākas, gan lielākas, bet jutām pēc cilvēka atsaucības, pēc pieprasījuma, ka prasās kaut ko lielāku. Un uzrakstījām otro projektiņu, iegādājāmies jau lielgabarīta, stipri lielākas atrakcijas, kas svar nevairs 10, 20, 100 kilogramus, bet tā kā šīs jau ir 300, 400 kilogramus smagas. Šī nav pati lielākā, bet tāda viena no populārākajām atrakcijām. Un darbojamies, vadājam atrakcijas pa visu Latviju. Šogad diezgan bieži arī uz Rīgu esam braukuši, pat tā kā spējam konkurēt arī ar tādiem lielākiem uzņēmumiem. Iespēja pretendēt uz Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai finansējumu un īstenot līdera projektus ir tikai tiem, kas savu darbību veic lauku teritorijā. Jēkabpils novadā lauku teritorija ir 24 pagasti un divas mazpilsētas – Aknīste un Viesīte. Šobrīd lauku partnerība Sēlija ir izsludinājusi līdera projektu 12. Kārtu, kurā var iesniegt projektus rīcībā darbs un pārticība un rīcībā veselīga dzīves vide. Projektu pieteikumi tiek pieņemti līdz 8. Oktobrim. Sīkāka informācija par projektu konkursu pieejama portālā Jēkabpils laiks. Viesītē pārbūvēta Kaļķu iela posmā no Raiņa ielas līdz Viesītes muzejam Sēlija. Iepriekš šis ielas posms bija ar grants segumu, bet tagad 240 metru garajā posmā uzklāts asfaltbetona segums. Darbu gaitā veikta arī nomaļu grunts uzauguma noņemšana, ierakuma un uzbēruma būvniecība un minerālu materiālu nesošās kārtas izbūve.
Šajā objektā vēl ir jāpabeidz nomaļu izbūve, nogāžu apzaļumošana un satiksmes aprīkojuma uzstādīšana. Darbu veicējs ir SIA LV Rauds un būdarbu līguma summa ir vairāk nekā 37 tūkstoši eiro, ieskaitot PVN. SIA LV Rauds valdes priekšsēdētājs Ivars Joelis skaidro, ka darbus bija paredzēts paveikt nedaudz ātrāk, bet uzņēmumā šobrīd daudzi slimo, tādēļ vēl nav pabeigti visi būdarbi. Plānots, ka nomaļu izbūve un teritorijas apzaļumošana tiks veikta šīs nedēļas laikā. Valsts policijas Austrumzemgales iecirknis meklē bezvēsts pazudušo Aivaru Lapavu. 1968. Gadā dzimušais vīrietis šā gada 11. Septembrī izgāja no pansionāta Jaunāmuiža, kas atrodas Kūku pagastā, un līdz šim brīdim nav zināma viņa atrašanās vieta. Vīrietis ir 178 cm garš, kalsnas miesas būves, īsiem tumšiem matiem, ejot pieklibo. Vīrietis bija ģērbies tumši violetā rūtainā kreklā ar garām piedruknēm, tumši zilās biksēs, kājās bija tumšas gumijas čības. Valsts policija aicina atsaukties ikvienu, kura rīcībā ir informācija par Aivara Lapava atrašanās vietu, zvanot uz tālruņa numuru 110. Jākapulī Kena parkā aizvadītajā sestdienā Jākapuls novada pašvaldības policijas darbinieki pie diviem pusaudžiem atrada dažādus grafītī piedarumus. Nepilngadīgās personas sev līdzi nēsāja trīs krāsu baloniņus, krāsas šķīdinātāju un krāsas koncentrātu vai marķieri. Ņemot vērā, ka Jākapulī regulāri tiek bojāta sēku sienas tās apkrāsojot, pašvaldības policija nodeva informāciju par abiem pusaudžiem Valsts policijas Austrumzemgales iecirknim, kas tālāk veiks pārbaudi un procesuālās darbības. SIA Jākapils ūdens 18. Septembrī sāka ūdens apgādes sistēmas chlorēšanu Jākapils pilsētā un Ābeļu pagasta Brodu ciemā. Tā turpināsies līdz 22. septembrim un notiks atbilstoši ministru kabineta noteikumiem par dzeramā ūdens obligātajām nekaitīguma un kvalitātes prasībām, monitoringa un kontroles kārtību. Saskaņā ar šiem noteikumiem dzeramā ūdens dezinfekcija ir jāveic divas reizes gadā. Ūdens chlorēšanas periodā Jākapils pilsētas un Brodu ciema iedzīvotāji aicināti uzturā lietot tikai vārītu ūdeni. Saistībā ar militārajām mācībām Namejs no 18. Līdz 20. Septembrim Jākapulī un tās tuvumā ir iespējama militārās tehnikas pārvietošanās. Autovadītāji un citi iedzīvotāji aicināti ar sapratni izturēties pret satiksmes apgrūtinājumiem un dot priekšroku militārajiem transportam. Ja tuvojas militārā transporta kolonna, tajā pašā joslā esošajiem autovadītājiem lūgums apturēt automašīnu ceļa malā vai iespējami tuvāk brauktuves labajai malai. Turpināt braukt drīkst tikai pēc tam, kad garām ir pabraucis aiz kolonnas esošais transportlīdzeklis ar mirgojošu zilu bāku guni. Jākapuls novada izglītības pārvalde apkopojusi statistiku par audzēkņu skaitu mācību iestādēs. Šajā mācību gadā Jākapuls novada izglītības iestādēs mācās 4271 skolēns, tostarp 459 pirmklasnieki. Savukārt novada pirmsskolas grupas un iestādes apmeklē 1946 bērni. Ņemot vērā septembra sākumā sniegtos datus, no novada vidusskolām vislielākais audzēkņu skaits ir Jākapuls 2. Vidusskolā – 1507, bet vismazākais – Zāsas vidusskolā – 156. Savukārt pamatskolu grupā lielākais audzēkņu skaits ir Krustpils pamatskolā – 227 skolēni, bet vismazākais skaits Dignājas pamatskolā – 44 skolēni. Normunds Juzāns izcīnījis uzvaru starptautiskajās soļošanas sacensībās Druskininkai 2023 5 km soļošanā vecmeistaru konkurencē ar rezultātu 22:35 Juzāns izcīnīja pārliecinošu pirmo vietu. Drīzumā sportists dosies uz Eiropas čempionātu bieglatlētikā vecmeistariem, kas no 21. Septembra līdz 1. Oktobrim notiks Itālijā. Labdien, cienījamie skatītāji! Šodien mēs esam mazlietiņ citā vietā. Tātad jūs redzat, man aiz muguras ir Laimiņas sākuma skola un notiek rakšanas darbi pie šīs te mūsu pašvaldības iestādes. Un skaidrs, ka rodas jautājums, kas tur notiek, kas tur būs.
Tātad šajā vietā top, nu jāsaka, tāds publiskās un privātās partnerības objekts, ja tā var izteikties, bet faktiski kopā ar Līvānotu pašvaldību mēs šeit veidojam, tātad kopā ar BTA Velozini, veidojam trasi, kas būs paredzēta faktiski mūsu bērnu drošībai. Tātad kompānija BTA jau daudz kur Latvijā ir realizējusi šādu ieceri sadarbībā ar vietējām pašvaldībām un arī Līvānovac ir atsaucies, ir devis klāt arī savu finansiālo ārtavu un šeit taps tāda pilsēta vidē pietuvināta mazo velosipēdistu apmācības trasīte, gana interaktīva, gana kvalitatīva, lai bērni varētu tieši pilsēta vidē mācīties droši braukt ar velosipēdu un tikai pēc tam, lai viņi sāk šo te velo braukšanu pa mūsu pilsētas ielām. Šajā trasē viņi iegūst tātad pieredzi gan ar dabiskiem šķēršļiem, līkumiem, apmalēm, dažādiem šķēršļu joslām, tātad kā tās pārvarēt, kā droši izturēties uz ielas. Un tā, ka, nu, var teikt, ka šis būs ieguldījums arī mūsu bērnu drošībā. Tā ka liels paldies arī Līvāna pašvaldības deputātiem, kas ir to atbalstījuši, jo nu, finansējums bija nepieciešams arī no pašvaldības puses. Un, protams, liels paldies ir BTA, kas šo te velo zina mūsu pilsētai dāvina. Darbus veic mūsu pašvaldības kapitāla sabiedrība, tā ka viss šeit notiek. Un vēl viens jautājums, varbūt šodien vairāk par tādām problēmu situācijām. Daudz cilvēki ir ievērojuši, ka mūsu pilsētā ir norobežoti bērnu rotaļu laukumiņa elementi. Kāpēc? Jautājums, kāpēc ir šīs apkārt sarkanās lentas savilktas? Vai to ir izdomājis pašvaldība? Es pat esmu dzirdējis, ka ir sācies Covid un ka tagad tiek ierobežota pulcēšanās. Tā tas nav. Un izstāstīšu, no kurienes aug kājas šai te ierosmei. Nu, protams, tas ir arī jautājums, kur mūs aizved dažādas sūdzības, kas tiek rakstītas un tie cilvēki, kas viņas raksta. Bet pamats visam, jā, ir lūk šādas te sūdzības un rezultātā patērētāja tiesība aizsardzības centrs ir tāds kantors Latvijā. Ir jūnija mēnesī apsekojis mūsu pilsētu, pie tam nepieaicinot nevienu, absolūti nevienu no pašvaldības pārstāvjiem. Tajā pašā laikā ir apsekojis pēc pilna saraksta 13 vietas mūsu pilsētā, kur atrodas šie elementi. Es domāju, ka dreti, kurš skatītājs varbūt zina, ja, kur tās vietas visas atrodas, bet nu, inspekcija to zina. Un viņas modrātas visus redz un pārraug, un tātad jūnijā ir bijis lūk šis apsekošanas reids, nevienam par to neziņojot. Nu, ir pagājuši 3 mēneši, un 6. septembrī mūsu pašvaldība saņem, lūk, es jums parādīšu, lai jūs tiešām redzat, kā ir strādājusi šī institūcija, tātad jūs redzat normālas grāmatas biezumā, ir sastādīti akti un ne tikai vienkārši akti, ka varbūt uzlabojiet kaut ko, paremontējiet, bet ļoti kategoriskā formā norobežojiet, demontējiet, jo nu, pēc šo institūciju domām nekas tur neatbilst vajadzīgajām prasībām. Es saprotu, ka šie rotaļu laukumi mums kalpo jau 13 gadus. Un, protams, ka laika zobs dara savu, bērni, jaunieši dažkārt viņus paposta. Mēs paši zinām, kā tas notiek, droši vien esam arī aizrādījuši dažkārt. Un arī pašvaldība nevienā brīdī nav atteikusies labot, pieremontēt šos laukumiņus. Bet visbriesmīgākais ir tas, ka rodas jautājums, kādā kontrolējošā valstī mēs dzīvojam un kādas absurdas prasības tiek izvirzīts, jo, piemēram, ja jūs zinat Slītkalniņu, uz kura ir pakāpiena trepītes, tad šīs trepītes nedrīkst tur atrasties, jo, redziet, bērnam pastāv galvas iesprūšanas risks starp šiem trepīšu pakāpieniem. Nu, es domāju, tas ir savā ziņā absurds. Tāpat kā līdzsvar šūpolēs, arī dzen, viņas ir kategoriskā formā uzlikts demontēt pašvaldībai, jo tur pastāv
galvas iesprūšanas risks. Es jums citēju šobrīd to, kas ir lūk šajos te skaistajos, biezajos aktos sarakstīt, kur cilvēki ir tiešām no visas, kā saka, sirds centušies. Ja? Nu, es nevaru kā pašvaldības vadības pārstāvs par to klusēt, jo man liekas, ka ir jābūt šīm prasībām kaut kādām jēgpilnām, nevis absurdām. Un šobrīd mēs esam pie tādas situācijas, ka faktiski nebrīnieties, ja daudzi slītkalniņi faktiski viss mums ir jādemontē pilsētā, jo viņi nedrīkst tādi būt, jo tur kāds redziet var iesprostot savu galvu. Un tāpat arī šūpols izrādās, ka mēs visu laiku esam auguši nepareizā pasaulē, jo šūpols nedrīkst būt ar cietajām metāla atsaitēm, nu tiem rokturīšiem, kur bērns sēž un turās, ja, pie šiem. Viņi nedrīkst tādi būt metāla, jo, redziet, bērns var saņemt triecienu pa galvu. Visām šūpoļu atsaitēm ir jābūt mīkstām, striķiem, ķēdēm, es nezinu, kādām droši vien certificētām. Ja? Tā ka absolūti neatsakoties no atbildības rūpēs par šiem laukumiņiem, tomēr šobrīd mēs esam tiešām sašutuši par to, kāds absurds prasības par mūsu valstī pastāv, un kad strādā veseli kantori, lai to iniciētu un visu šo te aplamo situāciju radītu. Tā kā iedzīvotāji nebrīnieties, tas nav pašvaldības iegriba, nav pašvaldības iznomājums. Ir cilvēki, kas sūdzās, kas raksta šīs sūdzības, nu tad šīs sūdzības mūs arī tur novada. Tā ka katrā ziņā mums būs jādomā, kā pašvaldībai, kā šo jautājumu tālāk risināt. Izrādās, ka pēc nosacījumiem arī laukumiņos nedrīkst būt vairāk kā divi elementi. Ja bērns, piemēram, rāpjas, slidinās un šūpojās, tad tie jau ir trīs, un tur ir nepieciešams certifikācijas, un es nezinu, cik vēl ierēģi tad mums būtu jāpieņem pašvaldībā, lai mēs varētu izpildīt šīs prasības. Es nezinu, kur ir jēga tam. Ja? Tā ka tas ir mans skaidrojums. Nākamais iedzīvotāji droši vien būs pamanījuši un arī daudz kur diskutēja ja, par šo te, par mūsu strūklaku pie kultūras centra. Ja. Tātad prasās pēc mazgāšanas, ja. Kā man saka iedzīvotāji, jā, prasās, un es gribu teikt to, ka strūklaka mums darbojās tātad jau 7 gadus, kā jūs zinat, ļoti labi atceraties, toreiz savulaik vecais laukums vēl bija diezgan nepievilcīgs, un tad mēs visi kopā arī ziedojumu akciju organizējām, atjaunojām laukumu, izbūvējām strūklaku, un ir pagājuši jau 7 gadi, 8. Gads jau rīt. Skaidrs, ka viņi ir nokalpojis arī savu laiku, ja, un ja uzmanīgāk ieskatīsies, tad flīzītes jau arī ir jāmaina. Tā ka šobrīd, es domāju, mazgāšana tur nelīdzēs. Ja? Speciālistiem būs uzdevums skatīties kompleksu uz šo jautājumu un vienkārši ir jātāmē šis pasākums un jāsaprot, cik tas izmaksā. Un tad, kad būs iespējas starp sezonām, ir jāveic strūklaks pārflīzēšana, lai viņa būtu skaista un pievilcīga un tā, ka nebūtu tur nekādu rūsu straipu. Ja? Nu, lūk, tā, ka tas par tiem darāmiem darbiem. Šajā nedēļā mums ir plānota arī pastāvīgo komiteju sēde. Līvā novada domē visi trīs komitejas strādās. Un runājot par pasākumiem, es gribu atzīmēt tikai divas lietas. Mums šajā nedēļas nogalē būs pirmo reizi tāds pasākums kā pirmklasnieku solidojums. Arī šeit, šajā skolā ir daudz pirmklasnieku, tāpat arī citās novada skolās. Un Turku saiete namā būs bērniem jauks pasākums, tā kā vecāki esat atsaucīgi arī. Pašvaldība arī aizvizinās bērns uz šo te pasākumu, un tas notiks šo piektdienu. Un tāpat ceturtdien kvartālā notiks diskusija par latgaliskām tēmām, jo Līvāna ir atslēga latgales vārtos, un arī mēs dažādos veidos kopjam latgaliešu valodu, kāds varbūt ģimenē, kāds savādāk. Un kvartālā būs diskusija tieši jauniešu auditorijai, gan par latgaliskām tēmām, gan par valodu, gan arī būs dažādi latgaliešu pieredzes stāsti, tā ka tas ir arī šajā nedēļā plānots. Vēl es atgādināšu tiem, kas ir donori, ka septembra mēnesī būs arī donoru diena, un tas ir plānots 28. Septembrī, tā ka ir laiciņš vēl. Sekujiet līdz, protams, arī visām vakancēm, Līvā novadā gan iestādēs, gan administrācijā. Šobrīd ir vakanta vieta uz būvinspektoru palīgu amatu un arī uz sociālo darbinieku darbam ar ģimenēm. Tā ka šīs vakances ik pa laiciņam parādās un tie, kas ir darba meklējumos, noteikti sekojiet līdzi un nāciet pie mums strādāt, dzīvot.
Es gribu arī teikt, ka mūsu pašvaldība atbalsta darbinieks, kas ierodas no citiem novadiem. Nāciet, runājiet ar mani konkrēti, varam šos jautājumus pārspriest, palīdzēsim kā pašvaldība ar jauno speciālistu vai arī jauno ģimeņu īres dzīvokļiem. Mums ir tāda programma, tā kā droši nāciet, interesēties, mēs esam atvērti un katram palīdzēsim ar informāciju. Un arī, ja tiešām ir pieredze un vēlme dzīvot mūsu jaukajā novadā, tad to droši dariet. Tā ka veiksmīgu, siltu, jauku visiem šo te nedēļu un tiksimies jaunedēļ. Visu labu! No 19. Līdz 21. Septembrim trīs Jēkabpils novada ciemos notiks veselīgu uztura meistarklases. 19. septembrī 18.30 meistarklase notiks Salas tautasnamā, 20. septembrī 17. Dignājas pamatskolā, savukārt 21. septembrī 17. Ābeļu tautasnamā. Sīkāka programma pieejama portālā Jēkabpils laiks. 21. septembrī 2014. Līvānu multifunkcionālajā jaunatnes iniciatīvu centrā kvartāls notiks pasākums latgaliešu valodas aspekti un pieredzes stāsti. Tajā varēs dzirdēt sabiedrībā zināmu latgaliešu pieredzes stāstus, uzzināt vairāk par latgaliešu valodas apgūšanu un uzspēlēt latgaliešu galda spēli. 22. septembrī 2014. Rubenes tautasnamā būs deju sadancis atvasaras krāsās. Piedalīsies Rubenes tautasnama senioru deju kopa Draiskās peonijas un viesu kolektīvi. Pasākumu vadīs Pēteris Draņevičs. 23. septembrī no 2010. Ancenes ciemā norisināsies ražas svētki. Programmā meistarklase bērniem un jauniešiem, 2016. Svētku koncerts, Jāņa Putniņa dokumentālā filma par Ancenes uzņēmējiem, kā arī Ancenes uzņēmīgāko iedzīvotāju godināšana, savukārt 2020. Groziņvakars un balle. 23. septembrī 2016. Dignājas skolā izskanēs koncertstāsts Es zīmēju Latviju 4 gada laikos. Klātesošos priecēs dziedātāja, koncertprogrammas scenārija autore Santa Sāre, pianists Ģirts Ripa un perkusionists Mārcis Kalniņš. Līdz 29. septembrim Rubenes tautasnamā var aplūkot izstādi Rubeņi mākslinieku redzējumā. No 23. līdz 30. septembrim Latvijā būs Eiropas sporta nedēļa, kuras laikā arī Jēkabpils novadā norisināsies bezmaksas sporta pasākumi, plānoti nūjošanas treniņi, vingrošanas nodarbības ģimenēm ar bērniem, vingrošana senioriem un citas aktivitātes. Sīkāka programma pieejama Jēkabpils sporta centra mājaslapā.